Tad godātie mediju pārstāvi, laipni lūgt ārlietu ministrijām par godu Kanādas ārlietu ministra oficiālajai vizītei Latvijā. Sāksim Latvijas ārlietu ministra un Kanādas ārlietu ministra preses konferences. Vārds Latvijas ārlietu ministram, lūdzu. Labdien, godātie mediju pārstāvi. Man liekas, ka man nav īpaši jāpiesaka ne kolēģis François Philips, kurš patiesību sakot ir atgriezies Latvijā tikai jaunā matā, jo pirms trim gadiem tieši pirms trim gadiem. Mēs jau šeit bijām un sniedzām vienu preses konferenci saistībā ar to, ka Latvija bija pirmā Eiropas Savienības dalība valsts, kas ratificēja Kanādas un Eiropas brīvās tirdzniecības līgumu. François Philips tajā brīdī bija ārējās tirdzniecības ministrs. Viņš bija solījis, ka būšot pirmajās trīs valstīs, kuras ratificēs līgumu. Un tā nu sanāca, ka mēs bijām pirmie. Un, protams, ka tas, ko es varu teikt, ka mūsu saruna šodien notika ļoti draudzīgā, ļoti siltā atmosfērā. Jūs ļoti labi zināt, kāda šobrīd saites mums ir ar Kanādu. Es vēlreiz pateicos Kanādai par to milzīgo atbalstu mūsu drošības stiprināšanā, ko šī valsts veic pēdējo, nu jau jāsaka, 3,5 gadu laikā. Mēs pārunājām arī to, kādā veidā turpināt sadarbību NATO ietvaros. Mēs runājām par divpusējām attiecībām, un šeit mēs redzam ļoti liels iespējas sadarboties ekonomikā, sadarboties tieši informāciju tehnoloģiju digitālajā jomā, jo gan mums ir ļoti daudz iespēju potenču, gan arī Kanādai. Un sevišķi aktuāli mēs šo sadarbību redzam 5G drošības kontekstā, 5G tīku attīstības kontekstā, bet ar to vienkārši neaprobežojamies. Mēs runājām arī par dažādām reģionālām lietām, apmainījāmies viedokļiem par šobrīd ļoti aktuālo koronavīrusa uzliesmojumu pasaulē, runājām par Ukrainu, runājām par Krieviju, runājām arī par, nu, teiksim, to nepārāk vienkāršo situāciju, kādu veidojās gan Sīrijā, gan attiecībā uz Eiropas Savienības ārējo robežu Grieķijā un Bulgārijā. Līdz ar ko tā bija tāda ļoti laba, nopietna domapmaiņa, es ļoti gribētu uzteikt Kanādas iniciatīvas mediju brīvības, sieviešu tiesību jomā, un tās ir tās divas iniciatīvas, kuras mēs atbalstām un atbalstīsim, un pavisam drīz jau atkal visticamāk tiksimies. Tā kā no savas puses gribu teikt vēlreiz lielu paldies mūsu kanādiešu draugiem un sabiedrotajiem par visu, kas tiek darīts, un gribu teikt lielu paldies François Philipsam par to, ka viņš ļoti ātri atsaucās manam ielūgumam. Patiesībā sakot, es ielūdzu vizītē pirms trim nedēļām Minhenes konferences laikā, kad mēs tikāmies divpusējā sarunā, redziet, nepaiet ne trīs nedēļas, un mums jau ir šī vizīte, un mums ir tiešām ļoti daudz ko runāt, un es arī domāju, ka gan vizīte Ādažu bāzē, gan vizīte strateģiskās komunikācijas centrā vēl mums dos labas daudz interesants jaunas idejas mūsu divpusējā sadarbībā. Liels paldies. Vārds. Paldies, ministra kungs. Tas izskatās patiešām pazīstami. Es skatījos uz šo zāli, es esmu šeit bijis. Un es pat redzēju pat žurnālistus ar Kanādas zīmīti. Tā kā es jūtos kā mājās, prom no mājām, bet kā mājās vietā, kur es jau esmu bijis. Pirmo reizi, lai šķiet, bija 1991. Gadā, vai varbūt izskatās, ka šī jau ir 4. Reize man Rīgā. Es labdien visiem, es gribētu pateikties Edgaram par to, ka viņš man ir uzaicinājis uz jūsu brīnišķīgo valsti. Un es domāju, ka kolēģis ir visu ļoti skaidri pateicis mūsu ļoti ciešo saikni, ka šī saikne ir ne tikai tāds mirkļa jautājums, bet tā ir tāda stingra apņemšanās, kopīgas principi un vērtības un brīvības un demokrātijas vārdā. Es gribu nodot sveicienus arī baltiešiem no Kanādas. Es to saucu par Baltijas veiksmes stāstu, jo Latvija tas ir veiksmes stāsts Baltijā. Un mēs ļoti lepojamies par to, ka mēs esam šeit.
Mums ir šeit, mums ir lielākais Kanādas kontingents ārpus Kanādas atrodas šobrīd tieši Latvijā. Mums ir 130 ģimenes locekļi šeit atrodas. Tas ir tas parāda, cik svarīgi ir Kanādai šī apņemšana. Tas, un mēs priecājamies būt šeit priekš Latvijas, aizstāvot demokrātiju un atrasties šeit stiprinot centrālo un austrumu Eiropu. Jo Latvija iedvesmo ne tikai, tas iedvesmo arī pasauli kopumā. Un jūs, mēs patiešām augstu vērtējam to, kā jūs esat bijuši ar jums kopš jūsu neatkarības atgriešanas un sekojuši jūsu ceļam bijuši ar jums. Tāpat mēs redzam, cik svarīga ir starptautiskā kārtības sabiedrībā, kas pēc noteikumiem, kas jāievēro visiem. Un mums ir svarīgas daudzpusējās organizācijas, tādas kā NATO un CITA. Un Kanāda bija septītā, kas atzina Latvijas neatkarību, neatkarību 91. Gadā. Tāpēc es pēc šīs konferences došos uz Brīvības muzeju, kā arī apmeklēšu arī okupācijas mizeju. Un ap 2000. Gadu es arī tur apmeklēju šīs vietas. Un šodien stiprināt šo te Kanādas ideju, ar kādu Kanādu ir šeit, es būšu šeit, šajos muzejā ar citu skatu, lai dziļāk izprastu to ceļoju, kāds ir Latvijai. Un savukārt Brīvības piemineklis ir atgādinājums mums visiem par cilvēci, par to, kā cik svarīga cilvēces cieņa, par to, kā mums jāciena dažādību un līdzīgas vietas ieņemšanu visiem. Tāpat es runāju, kas ne tikai ministrs, es runāju, kā arī ir kanādietis, kurš ir lepnas, ka mēs varam būt šeit kopā ar latviešiem. Un mēs lepojamies par to, kā latvieši veido savu dzīvi. Tāpat es, manuprāt, viena no lielākajām latviešu diasporām atrodas Kanādā, kas ir ļoti aktīva mūsu valstī. Un kur ir snieguši ļoti lielu ieguldījumu mūsu sabiedrībā kopš pašiem sākumiem, kad viņi ieradās no 20. Gadsimta sākumā. Latvijā ir arī ir daudz talantīgu latvieši, un mums ir kopīga kaislība, tas ir sports, un tas ir, mēs priecājamies, ka latvieši ierodās Kanādā arī šajā sakarībā. Un par NATO starptautiskā bataljona komandāciju. Un mēs atbalstam to, kā NATO nodrošina drošību šajā reģionā. Mēs esam patiešām stingri apņēmušies turpināt šo te pastiprināto NATO klātbūtni Latvijā, lai nodrošinātu stabilitātu un drošību reģionā. Kanāda vienmēr aizstāvies Latvijas suverenitāti un teritoriāla integritāte, un mūsu partnerība ar Latviju turpināsies, tā skaitā NATO kontekstā. Bet tās ir ne tikai attiecības, kas ir aprobežotas tikai ar drošību. Man bija iespēja runāt gan ar premjeru, gan ar ārlietu ministru šorīt, ka mums ir veido arī jātīst ne tikai drošību, bet arī mūsu apusējās attiecības. Tā skaitā arī darījuma sfērā, kā mēs varam kopā veidot savu nākotni kiberdrošības un IT tehnoloģiju attīstībā. Kā mēs varam nodrošināt vairāk iespēju jaunajiem Latvijas iedzīvotājiem. Un kā mēs varam attīstīt, saskaņot savu tehnoloģiju. Latvija, kā jūs minējāt, bija pirmā, un es atceros to situāciju, ka mēs bijām parlamentā kopā ar ministru, kad mēs skatījām, kā tika notika balsts skaitīšana, un Latvija bija pirmā valsts, kas ratificēja CITA un deva pasaulē vēstījumu, ka tirdzniecības attiecības ar Kanādu ir pozitīva gan mūsu valstīm, gan Eiropai kopumā. Jo ar jums mēs esam stiprinot šādas attiecības, mēs vairāk varam sniegt arī iespējas abu valstu pilsoņiem, un mūsu sadarbība mūsu pilsoņu un biznesmeņu starpā attīstās.
Tā, piemēram, Air Baltic bija pirmais, kas ieviesa Airbusu Kanādā ražot, un pirms tam Bombardier lidmašīnas. Un kas ir līderis savā tirgus segmentā. Un ka šīs aviolīnijas demonstrē, kā mēs varam citādi attīstīt biznesu un ar zaļāku biznesu padarīt šo te avio biznesu. Mēs esam arī nozīmējuši vecāko tirdzniecības komisāru Baltijas reģionam, lai mums ir vairāk šīs savienojums būtu spēcīgāks, lai nodrošinātu iespējas jaunajiem latviešiem un kā arī tiem, kas izmanto vienu no vadošajām platformām, jo tikai Kanādā no G7 valstīm ir tirdzniecības līgumi, brīvās tirdzniecības līgumi ar visām lielākajām valstīm. Tātad tā ir lieliska platforma. Un caur to mēs arī varam nodrošināt šo te plašākas perspektīvas ar Latvijas cilvēkiem un veidot sistēmas, kur var paļauties, kas ir balstīta uz vērtībām un drošību un saziņu. Mēs varētu sazināties gan latviski, gan angliski, gan itāliski, gan franciski. Latvijas televīzija, lūdzu. Būt latviski uzreiz, ja ir tulkojums, jums būs ērti, jā? Paldies. Ina Strazdiņa, Latvijas televīzija. Es vēlētos uzdot jautājumu vispirms Šampaņa kungam. Sakiet lūdzu, vai jūs pārunājāt ar Rinkeviča kungu iespēju pagarināt NATO, tātad Kanādas militāro misiju šeit Latvijā? Tā noslēdz 2003. Gadā, bet vai jūs būtu gatavi to paildzināt? Un jūs arī būsiet pēc dažām dienām Ukrainā, un, protams, šie jautājumi arī tur nāks, kā teikt, sarunu galdā par situāciju, drošības situāciju, par konfliktu ar Krieviju, un tieši Ukraina jau ir tas iemesls, kādēļ Kanādas karavīri ir šeit, un kā jūs šobrīd redzat drošības situāciju otru pusi Latvijas robežām, tātad austrumu pusē, vai tas arī ir iemesls, lai jūs palikt šeit ilgāk? Paldies. Un Rinkeviča kungam jautājumi. Sakiet lūdzu, vai Latvija būtu gatava atbalstīt Kanādu ANO drošības padomes nepastāvīgā locekļa krēslā? Un otrs jautājums, kā jūs redzat, kādai būtu jābūt un kāda varētu būt Eiropas Savienības reakcija uz nesenajiem tātad notikumiem, kas saistās ar Sīrijas konfliktu jauno bēgļu straumi un Turcijas paziņojumu, ka tā varētu vairs neuzņemt bēgļus pie sevis, kas, protams, prasīs ļoti konkrētu reālu Eiropas Savienības reakciju. Paldies. Your questions are easier. I thought I would let you go first, but listen, thank you first for the question. Tātad paldies par jautājumu, kā jau es iepriekš paziņoju, mēs ļoti lepojamies ar to, kā esam šeit, šajā te, un tas ir lielākais mūsu kontingents ārpus Kanādas. Mēs esam apņēmušies līdz 23. Gadam būt šeit, un jūs ziniet, ka atjaunošanas lēmumi parasti ir tuvāk iztecēšanas datumu pieņemti. Mēs esam, tāpēc raugoties nākotnē, es varu teikt, es runāju ar ministru par tām vadlīnijām, par to, ka drošība, stabilitāte un stabilitāte izaugsmi, un ka mūsu uzdevums ir nodrošināt šo nepieciešamo drošības līmeni un stabilitāti, kas ļaut šai valstī turpmāk attīstīties labklājībībā. Un lai šos tad trīs pilārus, uz kuriem balstās Latvijas izaugsme, Latvijā joprojām notiek reformas, kas piesaistīs vairāk investīciju. Tātad atbildot uz jūsu jautājumu, tad mums vēl ir gadi, kas jau ir paredzēti, un attiecībā uz otru jūsu jautājumu par Ukrainu, pilnīgi skaidrs, kad nonākot šajā reģionā pasaules daļā, ir jāpatur prātā doma par stabilitāti un drošību. Baltijas valstis un šī Eiropas daļa ir ļoti, viņiem ir ļoti dziļa izpratne par te,
ko NATO klātbūtne var viņiem sniegt, lai nodrošinātu šo stabilitāti un drošību. Un to, ko cilvēki šeit tik ļoti novērtē jau vairākus gadus. Ar mūsu kolēģiem no Ukrainas mēs spriedīsim par šīm lietām. Un es tur dodos arī tāpēc, ka Kanādai un Ukrainai ir lielākais tātad lielākais cilvēku skaits, kas gāja bojā. Mēs būsim starp tieši lielākie par šīm te melno kasti jautājumiem pēc avieka. Un par to, kādas būs reformas Ukrainā, bet ne tikai Kanāda runā, bet arī praktiski atbalsta tur reformas un demokrātiju, kā arī likumīgo kārtību. Uz pirmo jautājumu mēs parasti nekomentējam šāda veida lēmumus. Mums draugiem tie to apzināmi, tāpēc es pašlaik nedomāju, ka mums būtu iespēja sniegt atbildi, jo šādi lēmumi tiek pieņemti diezgan pavēl pirms balsojumu, un tad, protams, arī redzēsim, kā būs. Otra lieta par Turciju, par situāciju uz Eiropas Savienības ārējām robežām. Pirmkārt, tas, ko es gribētu teikt, ka jau pagājuši nedēļa gan Latvija, gan faktiski visas NATO dalība valstis pauda atbalstu un solidaritāti Turcijai saistībā ar tiem karavīru zaudējumiem, karavīru nāvēm, kas ir Sīrijā. Mēs uzskatām, ka mūsu sabiedrotais šajā gadījumā dara maksimālo iespējamo, lai kaut kādā veidā Idlibas provincē un kopumā Sīrijā tomēr novērstu to, ko mēs jau vairākas nedēļas esam redzējuši, kā lielu cilvēcīgu katastrofu, ņemot vērā gan Asada režīmu, gan Krievijas atbalstīto kaujinieku, Asada kaujinieku uzbrukumus mierīgiem civiliedzīvotājiem. Un šeit, es domāju, mēs nodalam to, ko mēs redzam NATO ietvaros. Tas, ko mēs redzam Eiropas Savienības ārējās robežas kontekstā, mums nav absolūti pieņemama, ka migrācija tiek izmantota kā ierocis. Mēs uzskatām, un šeit man bija saruna ar Grieķijas ārlietu ministru vakarā, mēs uzskatām, ka gan Grieķijas, gan Bulgārijas robežām, kas ir ārējās robežas, ir jābūt slēgtām, kas parāda, ka nekāda veida manipulācijas nav iespējams. Man arī ir ziņas, ka tiešām diezgan daudz cilvēku, kas mēģina šķērsot šo Eiropas Savienības arī robežu, nav Sīrijas bēgļi, tie ir cilvēki, kas varbūt ir aizķērušies tranzītā no tādām valstīm kā Afganistāna, Pakistāna, Bangladeša, kur nav īsti pamata meklēt bēgļu statusu. Un mēs šajā ziņā pilnībā un stingri atbalstam Grieķijas lēmumu robežu slēgt. Mēs arī sanāksim ārkārtas Eiropas ārlietu padomes formātā Zagrebā, visticamāk tā būs piekdiena, mums ir neformālā tikšanās, bet augstais pārstāvs es sasaucu arī formālu padomes sēdi, kur mēs runāsim par tālākiem pasākumiem. Ko es varu uzreiz teikt, ka šajā kontekstā mēs esam gatavi atbalstīt to, ka Grieķija rīkojās Eiropas Savienības vārdā, mēs esam gatavi runāt un skatīties, kā var stiprināt Frontex misiju, bet šie jautājumi būs gan jārisina mums ārlietu ministriem, gan iekšlietu ministriem, jo šajā jautājumā ir dalītās kompetences. Tā kā šī situācija ir ļoti sarežģīta. Nav melns, nav balts, mēs redzam vienu dinamiku NATO kontekstā, mēs redzam citu dinamiku Sīrijā, un mēs redzam dinamiku pie mūsu robežām. Līdz ar ko no šāda trīsdimensionāla aspekta raugoties, es tomēr gribētu cerēt, ka Eiropas Savienība un Turcija spēs atrast kopīgu valodu un spēs atrast risinājumu tām problēmām, kas skar migrāciju. Es gribu atgādināt, ka Eiropas Savienība ir finansiāli atbalstījusi bēgļu nometnes Turcijas teritorijā. Mēs to arī esam darījuši no Latvijas budžeta atbilstoši Eiropas lēmumiem. Es domāju, te ir iespēja atrast zināmu līdzsvaru, bet es nedomāju, ka šajā gadījumā migrācija būtu jālieto kā teiksim, tāds zināms ierocis vai kaut kāds arī saruna elements, jo beigās cieši jau cilvēki, kas atrodas pie šīs robežas, kas varbūt dažreiz pat ir saņēmuši neprecīzu informāciju un domā, ka ierašanās Eiropas Savienībā
uz tikpat vienkārši kā 2015. Gadā. Mēs tomēr redzam, ka tā ir kardināli cita situācija, ir kardināli mainījušies spēles noteikumi, un ar to ir jārēķinās. Liels paldies, ar to arī noslēdzam mūsu preses konferenci.